Heute Mietzung. Es viņu vēl visu to deķu sevī. Ej, tas tu pusi, ja? Diva tā. Diva tā. Diva tā. Nofilmēt to šīm Latvijas drošības policijai. Tieši tad, kad es to daru, tad tu man to iesaki. Kaut kā varam šeit. Sveicinātu, mēs ejam iesniegt iespiegu. Tā, reku, Gīvārs arī nāk. Viņa jau bija tā pirms tam, ne? Nu, tas puisis ar pelēko kostīmu. Jā, bet es to jau redzēju pirms tam. Tur es pār viņai. Jā, es viņu, tu ceturi. Nē, tev vajag. Gaišo. Jā, bet tev vajag šito. Sveiki, kad labi nofilmē. Sveiki, sveiki. Varbūt var papačēt kāds no jums? Es varu paturēt. Labi, tu papilnē. Es labi šitā mīļā. Zem lietas sāk, jā. Rīta uzstāsies ar runu.
Laikam jau nē, nebūs laikam nemaz tam, jo viņi ir atrakstījušies. Droši vien nemaz neiznāks. Nu, ko tad tu filmē? Ā, tu jāuzliek. Šitai ir jāfilmē, šie cilvēki. Jā, ir apkārt tad, ir labi. Jā, apkārt. Jā, tu sāvisim tu. Sāvisim. Kā uzdās šito kamēras nesmēr? Kā lieto šito? Es pieviešu pie antiglobālijas tuvienu vēlāk. Labi, tad es paturēšu lietas sāku. Kāpēc es strādāšu tā kā vēl? Kā es gribu? Vai strādā? Nē, kopādīgi neviņš negrib liet. Reku jāspīd, ka viņš strādā, bet viņš negrib. Viņš nespīd vienošanāti. Kur ir salēks? Rekord. Stiprāk nospiešu to kodu. Nestrādā. Es nezinu, kas ar kamerā. Nē, es nav patenījis. Jārunā, mamma. Paturēsi? Tu ņem vērā, kad varēs pārmest, ja viņi nav stabili kompanija, viņš no augšā līmeņa. Jā, bet nestrādā tev kamerā. Strādā? Nestrādā. Strādā, reku sarkalicīt. Bet viņi, tu tagad varētu pafilmēt, ko mēs runājam? Es tā arī daru. Jo, nē, viņi ir ļoti būtiski lietu, viņiem ir vietas tādas pamatu statistiskais un oficiālais administratīvais saraksts, ja? Tie reģistrētie, tas ir visas tautas sakti, ja? Bet būs tam, ka visi pārējie, ka šeit atbrauc par šī lūdzu. Nu, es zinu, mēs pēc to veidu. Sakot, pastāvušās vēsturiskās saistības, ja? Ar tiem atkal vajag šo memorandu lojaltātes. Domāju, ka daudz, kur jāpārskat vispār pilsonības piešķiršanas. Daudziem sociālajiem latviešiem jāatņem ir pa viņu kangariskiem izgājieniem, jā. Pilsonība kā tāda ir ļoti minimāli īstenībā būtiski. Normālas valstīs pavalstīs. Man, piemēram, nav tās latviešu pilsonības, un es pēc viņas arī nedēļ. Man ir svarīgi, ka ir mana tauta un visas cita dzīvības planētas izdzīvot, kas šobrīd ir apdraudēts, jā? Tāda svarīgā tautas. Man nav tā pilsonība vispār. Nu, tas taču nebūtiski. Svarīgais, ka mums tagad jau dzīvība tūlīt būs apņēmta, ja? Ja kuram ir. Bet mums tomēr ir kārtībai jābūt. Ir zinātniski jāsakārto tas process, lai katra tauta savā teritorijā tās sen. Etniskajā. Nu, ne tikai etniskajā, bet tie cilvēki, kas tur pauču tūkstošiem gadu dzīvojuši, lai viņi neizdos, ka viņus izdzen, ja? Un tas ir atkarīgs ne tikai uz šo tautu. Nē, viņas izvēl, viņas iedzam parādos un tur ir jā. Tā ir noziedzīga, viņas vieno, tā ir noziedzīga grība. Ekonomiskas genocīds, vai ne? Un tas notiek visu, bet tātad šitas nav. Mēs varam to zināt, tas viss atkārtot, tas ir universāls sistēma, jā? Vēl atceries ilgoni, jā? Jā, viņš drīz būs atpakaļ. Viņš atpakaļ, jā? Viņš ir tāds... Toreiz mēs stāvējām tikai tā pie... Jā, mākšās, jā.
lai tiesā Latvijas izlūkīs par to garā, vai ne? Ar tas saņem atbildi no drošības komisijas, kad sastāv nesas. Protams, viņa, pirmiet, un viņa var arī katru balstās uz rasistiskas piramīdas. Jo finansiālā sistēma pieder vienam klātam. Mēs tieši vienotiem cilvēkiem runāju vienu ielūdu. Kārtīgi, kad viņš prievas gribētu tā domāt, jā, viņam vēl vienotiem notiek, kad viņš ir tieši mēģinu domkārt. Tas ir jādami, jo to nedara, tad viss kaut... Tur nav ko daudz. Tas ir finansiālais apmērs, kas ir pats. Viņš ir pakaļšo, ja? Es poķēju. Iemācīsies.